ko mēs tagad varētu darīt? Mēs varētu uzklausīt kādu cilvēku, kurš ir diezgan daudz izdarījis absolūti neprastā veidā. Viņš sācis darboties ir tirgū, kurā šķiet nu jau gan piedāvājumu netrūks. Turklāt sācis darboties ar prēmiju produktu, pierādot, ka cilvēki gatavi maksāt vairāk nekā līdz šim, nevis mazāk. Un tāpēc uzklausīsim cilvēku, kas izstāstīs par savu veiksmes formulu, kuras galvenais vēstījums jaunajiem uzņēmējiem un zemniekiem ir atrast savu sirds vietu, sirds lietu un sirds apziņu. Aigars Runģis. Es skatos, ka pirmie 5 mēneši šogad man ir bijuši Valmiera muižai labākie, jebkad Valmiera muižas vēsturē. Un kā es arī savai komandai saku, ka nu, mēs esam pareizā ceļa. Nu, tas ceļš ir iesākts, un mēs esam pareizā ceļa. Mums kā tādiem Latvijas hokejistiem jāturpina nu, cīnīties un uzvarēt arī pēc tam, ka varbūt kādreiz kāda spēle ir pazaudēta. Un pa šo laiku nu, es pats esmu tā kā izdistelējis arī savu nu, veiksmes formulu vai savu pārliecību formulu. Un kā jau kādreiz nu, marketinga grāmatās, tur ir tāda 5P, ja, tur ir kaut kāda burta kombinācija. Tā man pašam ļoti labi salikās, es viņu nosaucu par 6S. Un tieši lai uzsāktu biznesu un lai nepadotos tajās pirmajās grūtībās, kas gan bija pirmā krīze, gan otrā krīze, tad man ir tādi pirmie 3S, un tad, lai attīstītu nu, šo biznesu, tad man ir tie nākamie 3S. Un tad tie pirmie 3S ir, ko es esmu noformulējis, ir, kā reizēm saka to, nu, nu, tev jāklausās, kur tev sirds ir tā straujāk, un tad tas ir sirds vieta. Nu, tā kā priekš mans tas pirmais S ir atrast to vietu, gluši kā tādam sprīdītīm, ja, kur tu, teiksim, tur izceļojies un izklejojies pa visu pasauli, saki, nu, šī ir tā labākā vieta, kur tu gribi veidot to savu saimniecību, tā kā sirds vieta. Nu, manā gadījumā sirds vieta, protams, ir Latvija, manā gadījumā tas ir nu, Valmieras puse, kas ir nu, mana dzimtā puse, un tā ir Valmiera muiža, kur šobrīd tieši tas Valmiera muiža kultūras slānis ir tik bagāts un iedvesmojošs, un ka viņu ir dot, es tur arvien vairāk iegūstu spēku, tā kā tas pirmais ir sirds vieta. Otrais ir sirds lieta. Nu, tā sirds lieta ir tā lieta, par kuru tu dedzi un tu dari. Līdzīgi kā kāds, kas spēlē futbolu, katru dienu tā pati bumba, iespējams, ja, bet viņš viņu tur turpina spārdīt, viņš ir izcils tajā, varbūt pa pasaulē labākais tajā, kā viņš to dara, jo katru spēli viņš mēģina nu, kļūt vēl labāks spēlētājs. Un līdzīgi arī droši vien, ka arī nu, tagad droši vien daudz citais hokejists viņu reiz grāmatas rakstīt un publicēt par to, ka ja tev ir divas zaudētas spēles, vai tu uzskati, ka tas ir zaudēts čempionāts, vai tev ir divas krīzes, vai tas nozīmē, ka tev ir zaudēts biznesa. Nē, tad jautājums ir, ja tu dari to sirdsvietu un skaties, kādu to sniegumu var katrā nākamajā spēlē uzlabot, un diez vai ir kā tāds sportists, kurš ir uzvarējis visās spēlēs. Nu, droši vien nezinu, tāds sportists, droši vien, ka viņiem arī ir zaudējumi, bet jautājums, vai viņi tuvina, nu, tev attīst izcilību, un ka tu arī uzlabot savu sniegumu ar katru reizi iemācoties no tiešām nu, neveiksmēm. Trešā lieta, kas ir ļoti svarīga īpaši krīzēs, ir sirdsapziņa, nu, kad nepieņem tādus lēmumus, pa kuriem būtu jāsarkst arī pēc krīzes, jo reizēm liekas, ka nu, naudas nav, varbūt jāsāk kaut ko lētāku taisīt, ja, sāk kaut kur taupīt, nu, kā es parasti saku, nu, netaisīt krējumeli, nu, tajā brīdī, ja tu esi slavens ar krējumu. Nu, un tāpēc arī cauri krīzēs vienmēr nu, savu jautāju, kas ir tās vērtības, tā ir tā himna viena, ko es varu nodziedāt pats priekš sevis, kas ir tās vērtības, un otrs ir saglabāt tiešām tās vērtības. Nu, katrs pats vērtē tās, kas viņa vērtības, bet mums viņas ir šī himna, un arī ir vēl uzņēmumā ir 9 vērtības, kuras ir mums definētas, un tad mēs viņas atkārtojam tajā brīdī, ja tie orientieri mazliet pazūta, tad ir tas kompass, lai nav jāsarkst nu, par to, kas lēmumi pieņemti. Un tad tās tādas lietas, kas palīdz to, nu, to saimniecību, nu, to savu lietu uzsākt un nepazaudēt šo sirdi. Svarīgā, ja gribas iet ne tikai kaut kur ātri, uzsākt biznesu, bet tiešām iet tālu, tad ir ļoti svarīga šī saime, jeb šī komanda, un kā vien ir iespējams guldīt komandas stiprināšanā. Un tas nav ne ātri, ne viegli, kā lasot arī šo grāmatu par Founders Trap, par ģimenes uzņēmumiem, daži to nekad neizdara, daži to izdara 50 gados, daži to izdara varbūt ātrāk. Bet nu, man būs to izdevies izdarīt 5 gados, un par to es ļoti lepojos, kas dod iespēju alus darīt tev pēc tam attīstīt arvien nākamā un nākamā solī. Tā kā ir tas saime.
ja man ir ārkals un kaimiņam ir zirgs, tad mums ir iespēja sadarboties. Un nevajag konkurēt tajā brīdī, kuram būs lielāks ārkals vai lielāks zirgs, bet nu, tad vajag kopā sadarboties un kaut ko uzart. Un tāpēc šī sadarbošanās. Un tad tas pats pēdējais sestajā manā garajā lekcijā ir tas, kas sabiedrība. Nu, kādā veidā nu, tas, ko mēs darām, kas ir tas, kā mēs varam iedarboties ar kopienu, un tā ir visi tas, ko mēs darām Valmiera muižā, kā to vietu mēs veidojam, un tas mūsu ieguldījums Valmiera muižu kultūras biedrībā, kur arī ir 10 gadus tagad nosvinējusi, kur mēs dāsni atbalstam, un tad šī Valmiera muižu kultūras biedrība taisa dažādas kultūras projektus, un arī infrastruktūras projekts, lai Valmiera muižas Alsdrīta vai līdzās pašvaldībai piedrošais parks, un tas milzīgais muižas ansambls, lai viņš lēnām atzimtu un kļūtu par tādu vietu, uz kur cilvēki grib iet un atpūsties. Lūk, tā par sirds vietu, sirds lietu un sirds apziņu. Aigars Runģis, es domāju, cilvēks, kuru produktu noteikti katrs ir kaut vienu savām pagūgas baudīt.